Klaus in Amstango, būs man cun rīts. Vienpulīgs asars pilvenā krīt. Cik ilgi vēl vienai dejošo deju, kad dzīves saule uz noriet iet. Sapnis par sapni, cerības ilgas. Nebūtības atvarā pamazām grimst, sudraba salmai, pārklājot sirdi. Lūkšanā pusā ir uz alas rīts. Vēl vienu reizi, vēl reizi kust, mīlestības dēļ kā vienos zust, atvesaras nakti, nedījot vienai, jūt upei, atļaut lai plūst. Klusināts tangos, miglātīts rīts, tālumā dzērēm aizlido līdz, cerības apņem, virmojot gaisā, vienblības asara, spilvenā krīt.